Re! Viss ēters ir te! Šodien Eduarda Smiļa teātra muzejā valda neierasts klusums. Muzejas apmeklētājiem ir slēgts un teātra dienas izcilības balvas pasniegšanas ceremonija šodien skatuves mākslas svētkos nenotiek. Un tomēr svinēt un sveikt balvas laureātus teātra muzejā nolēma attālināti. Gēte ir teicis, ka teātris ir svētki visām mākslām. Un tāpēc teātra dienā sveicu arī šajos, visai ekstremālos apstākļos. Šobrīd Latvijas teātra darbinieku savienība un teātra muzejs ir lēmuši balvas pasniegšanas ceremoniju pārcelt uz 2. jūniju. 2. jūnijas ir tāpēc, ka tiek svinēta Latviešu teātra dzimšanas diena 2. jūnijā. Šodien ir starptautiskā teātra diena, bet 2. jūnijā svinam dienu, kad ēkā pie kongresa nama, tā ir vieta, tur šobrīd šo ēku apzīmē piemiņas akmens, Lūk, un tad tika spēlēta jaunā stendera luga Žūpa Bērtūks. Lilitas Bērziņas balvu par mākslinieciski augstvērtīgu darbu šogad saņems jaunā Rīgas teātra aktrise Regīna Razuma. Savukārt Nacionālā teātra aktierim Gundaram Grasbergam pasniegs Harija Liepiņa balvu. Izrādījās tāda interesanta analoģija. Viņiem gadu starpība ir 50. Tad, kad Rainim svinēja 100 gadus, Harijs Liepiņš spēlēja Induli, Jaunatnes teātrī un Kangaru Dailes teātrī. Tad, kad Rainim svinēja 150 gadus, Gundars Grasbergs spēlēja Raiņa sapņos ideālu Raiņa varoni un Kangaru. Un tad, kad viņi spēlēja Kangaru, abiem bija 38 gadi. Jēkaba Dubura balvu par ieguldījumu teātra pedagoģijā saņems Anna Ežvertiņa, bet baletmeisteris Helēnas Tangījevas Birznieces vārdā nosaukto balvu par mūža ieguldījumu baletmākslā pasniegs Intai Karolai Teikmanei. Mākslinieci sveic horeogrāfa un pedagoģa Gunta Bāliņa. Protams, šie apstākļi ir diezgan ekstremāli, bet tai pašā reizē, man liekas, ka visa lielā baleta saime ļoti dušīgi trenējās tieši tāpatās kā es šodien. Un mēs visi sirsnīgi apsveicam Intu, Karuli, Teikmani ar lielo Helēnas Tangījevas Birznieces balvu. Ceremonijas vaininiekiem un viesiem klāt nēsot, teātra muzejā šodien tomēr tika griezta svētku torte. Simboliski no sirds uz leģendārās aktrises Antas Klīnas rokdarbu galdiņa. Jānis Lācis, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.